Dairis Bertāns, šodien lieliski spēle, tev produktīvs sniegums, flirtē ar triplu, dabulu, skaisti dunk, pašam kāds komentārs par maču. Es zinu, prieks, kad saņēmāmies, ka viss nocīnījās un izdarīja tieši tik daudz, lai mēs uzvarētu šodien. Es redzēju, cik daudz mums bija spēlētāji, un spēles laikā palika vēl mazāk. Un tiešām prieks, ka spējām izcīnīt uzvaru. Es domāju, ka tīri visiem priekš galvām tas bija svarīgi. Izskatījās, ka tieši tu spēlē arī īpaši vietas, jau no paša spēles sākuma uzreiz iznāca precīzi tālmetieni, pēc tam šī skaistās epizodes bija pašam šodien kaut īpaša noskaņošanās. Tā, nu gatavojas, kā jebkurai spēlē, vienkārši bija skaidrs, ka būs jāspēlē ļoti daudz, un ka tā vainas nav, un tāpēc sev gatavoju arī uz to, ka nebija mums, teiksim, iepriekšējā spēle līderi, tur Kristaps nebija, un arī Sāns izskritavēts. Tā spēle vairāk vai mazāk bija tā kā piespēt kārtā jāuzņemās. Jā, tā kā pašam arī jāuzņemās uz sevīm tā un jāspēlē. Jāsim, tev diezgan labi sanāca. Saki lūdzu, tev ir kādreiz dzīvē izdevies sasniegt triple-double? Triple-double neesmu sasniegts. Ir bijis double-double, gan ar bumbām, gan ar piespēlēm, bet triple-double nav bijis. Kā tu skaties uz otrdienu? Nu, vai, piemēram, es jau gatavs tam, ka tev varbūt būs jāved vienam pašam saspēlē. Ja Dereks būs prom, Čeinam ir muskuļu trauma, un ja viņš nevar spēlēt, tad vienkārši sanāk tā, ka tu esi vienīgais čāls gan visā komandā, kurš tā var darīt. Jā, vienīgais, kurš vadīs saspēli, vienīgais, kas metīs pa grūvas, bet es nezinu, es ceru, ka Kristaps būs gatavs uz otrdienu spēlēt, nezinām, kā ar Sandim, bet protams, ja būs tas jādara, tad būs jāspēlē, nu, gatavošos uz to, ka būs jāspēlē 40 minūtes. Un iešu un spēlēšu, un neko daudz tur nav ko izdomāt. Kā pats jūties tieši par saspēles vadītāju pozīciju, ko nu, tu pats esi diezgan deklarējis, ka tu gribi iemācīties spēlēt, lai uzlabotu savas tā kā izredzes nākamu karjeras turpināšanai? Jā, nu, es nezinu, es domāju, ka ar spēli, no spēles uz spēli tas paliek arvien labāk, un sevišķi kaut kā tagad jūtos labāk, kad sanāk gan tā, teiksim, gan paspēlēt otrajā pozīcijā, gan pirmajā, tad, kad sanāk tā pamainīt, tad pavisam labi jūtos. Ja otrajā pozīcijā tu var vairāk pārliecību iegūt konkrētai spēlē un tad noķert spēles ritmu. Jā, un kā pirmais, tad teiksim, vairāk spēlē ar boom, spēlē ar pick and rolls visādas un tādā gadā. Priekš tādiem jaunākiem basketbola faniem, tāds interesants jautājums, tev iespējams ir viens no labākajiem lēcieniem, vismaz no viens kājas Latvijas basketbola noteikti pastāstu, kaut kā īpaši viņi trenē vai kaut kā strādā pie viņa? Nē, es trenēju, iedzimis noteikti no sportiskiem vecākiem. Patiešām tev tas izdodas. Labi, paldies, lai tev veicās.